Es došu piemēru no savas prestīžas skolas Harvardas, kur nāca arī kopējie eksāmeni. Jūs vispār nevarat iedomāties, ar kādu stingrību un ar kādu uzmanību. Un tad visi vēl ar vienu piedzīvoja katru gadu, ka kāds mācēja apiet šos drakoniskos nosacījumus un ierobežojumus, kā tu sēdi. Tad arī Harvardā mācēja. Harvardā, jā. Un es zinu to, jo mēs bijām reliģijas kursā, un tad mūs aicināja kā šos policistus, domādam, ka mēs esam tie godīgie, kas varētu varbūt nokontrolēt to. Un vēl ar vienu bija gadījuma, kur pie visa tā, kas tas ir tik smalki izstrādāts. Tā kā tas ir kaut kas cilvēkos pašos, un es domāju, mēs jau, protams, gribam, ka mūsu studenti ir ētiskāk, tad morālāk. Tad tiešām nevar izdomāt sistēmu tā, pie šīm tehnoloģijām. Tas nav iespējams. Es neticu tam. Nu, tur, kaut kāds tur ir atpalicis atkal. Bet tur jau starpnieki vienmēr ir kāds, kas jau tajā pirmā etapā ir negodīgs, un tad jau pārie pircei uz to izmanto.